Mēs atkal nedaudz pārvietosimies. Jo redzēs starptautiskais Eirovīzijas dziesmu konkurss Liverpoolē, kas norisinājās šogad Lepdānē, protams, ka ir jau vēsture. Labrīt. Labrīt. Un šajā konkursā šogad uzvarēja Lorīna, dziedātāja no Zviedrijas. Jā, bet Latvija pārstāvēja šie brīnišķīgie jaunskungi, Sad un Laits, un es domāju, ka ir laiks ar pušiem apvienoties. Labrīt. Labrīt. Mēs, protams, atvainojamies uzreiz, ka mēs jūs daudz rīt smodinājām, krietni agrāk nekā mēs paši varbūt gribētu jūs, bet tā nu sanāca. Paldies par atsaucību. Un kā jūs šobrīd jūtaties? Es jūtamies labi. Labi. Mēs esam atpakaļ mājās un, godīgi sakot, pietrūka nedaudz. Un, ir prieks būt Rīgā. Mums bija prieks vakar nospēlēt pirmo koncertu pēc visa šī trakuma, kas ir bijis pirmo koncertu Latvijā un tādai ļoti jaunai publikai, mūzika tev, koncertu lektorijas un bija ļoti jaudīga atgriešanās. Kā jūs tagad atskatoties jau atpakaļ uz visu šo te posmu no Supernovas līdz Eirovīzijai teiktu, kāds tas posms bija un kas mainījās jūsu dzīvē pēc uzvaras Supernovā? Noteikti, mēs satikāmies daudz biežāk nekā iepriekš. Varbūt pat biežāk nekā gribētos. Nebija brīvdiena. Brīvdiena gan mums nebija. Es teiktu, ka gandrīz neviena. Viss pagāja domās un darbos par to, kā priekšnesumu izveidot labākajā iespējamajā veidā. Un, protams, priekšnesums jau nav viss. Ir daudz dažādas citas aktivitātes un tad braukšana uz visādiem promocijas pasākumiem. Un, jā, bija ļoti, ļoti darbīgs periods. Un es teiktu, ka mēs kā kolektīvs esam kļuvuši daudz, daudz tuvāki. Mm-hmm. Lai gan mēs bijām tuvi jau pirms tām, bet vēl tuvāki, jā, un mēs esam krietni daudz padzīvojuši kopā istabās viens ar otru, un esam iepazinuši arī sadzīvisko pusi. Kā tad ir uz nerviem uzskatāt viens otram? Es domāju, ka nē. Brīnumainā kārtā nē. Nē. Jā, mēs centāmies arī tādu veselīgu maiņu veidot rotāciju, mm-hmm. un jā, bijis ļoti darbīgs laiks. Droši vien jūs daudz pirms tam, nu, no tiem, kas jau bija bijuši lielajā Eirovīzijā, varbūt dzirdējāt kādus padomus, kādus stāstus par to, nu, kā tas īsti bija, kā tas izrādījās, vai to varēja izstāstīt, vai tas tomēr bija kaut kā pavisam citādāk? Es teiktu, visi iepriekšējie mākslinieki, kas piedalījās Eirovīzijā, ar ko mēs arī aprunājāmies, visi mums ieteica, ka mums vajadzētu izbaudīt to piedzīvojumu. Man liekas, tā ir tā lieta, ko mēs arī darījām. Un īstenībā, ko var tikai tagad tā novērtēt? Mēs esam apakaļ, un tagad ir sajūta, ka nu šķiet, ka izbaudījām. Un tā galvenā sajūta laikam. Bet nu, reizēm arī nāks, protams, dzirdēt, ka, protams, ka Eirovīzija ir milzīga auditorija, un ka viņš vērtē un skatās miljoniem cilvēku visā pasaulē. Un tad tas atslēgas vārds ir kontakti. Nu, ko tad izdodas tur iegūt uz vietas? Kā jums izdevās ar šo visu nāk klāt, jūs paši ejat, kas, nu, protams, menedžments un tā viss, bet kā tas tur, nu, paveriet tās aizkulises, protams, tas, ko mēs redzējām no rītiem, viss kārtībā, puiši piecēlušies, viss kārtībā, smaidīgi, gatavojas kārtējiem uznācienam, gaida koferis vai ko tur. Un, bet kā noteikti tā aizkulises un arī šis kontaktu meklēšana? Nu. Es teiktu, ka bija ļoti, ļoti draudzīga atmosfēra vispār aizskatuvē un pārsteidzoši draudzīga, jo tas tomēr ir konkurss, bet tāda sāncensība patiesībā jau nemaz nebija jūtama. Un tas bija forši. Un, skaidrs, ka mēs centāmies sadraudzēties ar dažādu valstu mūziķiem. Jā, un vislabāk mums veicās ar dažādām grupām. Es nezinu, kāpēc, bet tā tas laikam dabiski notiek. Līdzīgais ar līdzīgo. Jā, mums ir savas lietas, par ko runāt. Īstenībā tas pats vieglāk kā šķiet nodibināt tādus foršus kontaktus. Un man liekas, ka mums ir jau tāds neoficiāls uzveicinājums pat Austrālijā uzstāties un aizbraukt pie Slovēņiem uz viņu koncertu. Mm. Tā kā es domāju, tā ļoti veiksmīgi. Es netiek, ka mēs centāmies tās draudzības kaut kā jau izdevās. Un bez tāda aprēķina, es teiktu arī. Vienkārši pastāst pāris joks par basģitāristiem un pēkšņi viss ir draugi. Ļoti veiksmīgi, ka Kārlim visu laiku bija kāds joks par basģitāristiem, par bundziniekiem. Tas palīdzēja sarunu sākt. Protams, nu, visi arī droši vien tagad domā, nu, pajautājiet, nu, vai viņi ir bēdīgi, ka viņiem neizdevās tas fināls, un mēs taču zinām, ka pietrūk
uzbrukt tikai to 4 punktu. Jā, kāds jūs skatījums ir uz to rezultātu un to, cik spēcīga vispār bija nu, tā šī gada konkurence un kas šogad bija modē, ar ko varēja trāpīt? Nu jā, nu, šis ir konkurss un konkurss kaut kādā ziņā vienmēr ir tāda kā loterija, jo tiek izlauzēti šie pusfināli. Un mēs jau no sākta gala zinājām, ka mums ir iedalītas ļoti švakas kārtas, ja tā var teikt. Mums bija ļoti daudz favorītu mūsu pusfinālā un mums nebija paveicies atkal ar kaimiņu nebūšanu šoreiz. Kaimiņu būšana nebija. Un, nu, tas droši vien, ka viss nepalīdzēja, bet nu, jāspēlē ar to, kas ir. Un, tas, par ko mēs ļoti esam gandarīti, mūsu jau mērķis no paša sākuma bija piedāvāt tādu kā mazliet alternatīvu tam visam popmūzikas piedāvājumam, kas Eirovīzijā parasti ir. Un ir gandarījums par to, ka tie punkti, tas, ka mums tik maz pietrūka, lai izkļūtu no šīta pusfināla, nu, ka tas ir kaut kādā ziņā atmaksājies un ka mūs vairākās valstīs sadzirdēja. Un vislielākais jau gandarījums ir par tiem 8 punktiem Rest of the World balsojumā, kas ir trešā vieta. Citu virs Lorēnas. Virs Zviedrijas, jā. Un, mums ir par ko lepoties. Un skaidrs, ka ir neliels rūgtums par to, ka atkal neizdevās Latvijai. Bet, nu, kā mēs esam daudz savā starpā runājuši, Eirovīzija arī ir tāds ilgtermiņa projekts priekš valsts. Un man šķiet, ka mums ir gājis ar katru gadu arvien labāk. Un novēlam tiem, kas Latviju pārstāvēs nākamgad, beidzot laušt šo te lāstu un iekļūt finālā. Man šķiet, ka mums ir viss kārtībā gan ar komandu, gan ar profesionāļiem šajā te nozarē. Un viss ir iespējams, jā. Par spīti atšķirīgiem budžetiem no lielvalstīm. Un, starp citu, mūsu video režisoram Pepem nāca klāt cilvēki no BBC un te ļoti atzinīgi novērtēja ne tikai mūsējo darbu, bet arī visas komandas darbu. Un, tā kā ļoti spēcīgi profesionāļi šeit dzīvo. Kas bija jūsu favorīti finālā? Oh, favorīti. Katram savs, man liekas, ka mums ar Mandiņu ir vienots, mums ir Čehija. Čehija mums ļoti patīk. Nu, mums savukārt ļoti patīk Spānijas priekšsums, kuram gan galīgi neveicās, bet vispār jau starp diviem konkursu favorītiem mēs bijām Somijas atbalstītāji, un līdz ar to viss noslēdzās ar tādu nelielu rūgtumu, bet tik un tā priecājamies arī par Zviedriju, jo priekšsums nenoliedzam ļoti spēcīgs un ļoti kvalitatīvs. Un dziesmu mēs noteikti prasīju pirms brīža, vai jūs esat plānojis sadarbību tieši ar Somiem? Īstenībā viņš bija ļoti, ļoti interesants. Ļoti draudzīgs. Viņš bija, ļoti, ļoti jauks cilvēks. Mums sanāca ar viņu arī aizskatuvē īsi parunāties. Viņam no viņa staroja kaut kāda ļoti jauka enerģija, un tāpēc arī mums viņa priekšsums ļoti iepatikās. Un, starp citu, kas ir ļoti interesanti, Somijā mūs klausās. Mēs to skatoties dažādas statistikas. Tā ir viena no visvairāk klausījumu mums nāk no Somijas. Tā kā nav izslēgts. Sadarbība nav izslēgts. Nu, ko, puiši, vasara priekšā viens pamatīgs celiens noslēdzies. Kādi tagad plāni? Atpūsties vai tomēr? Jā, jau šonadēļ bija pirmais koncerts. Jā, tieši tā mēs esam atpakaļ darbos un plānojam kaut ko jaunu. Bet? Mēs to nevaram vēl atklāt. Jā, mums būs viens tāds lielāks notikums, es teiktu, lielākais līdz šim. Un pavisam drīz mēs varēsim atklāt kaut ko vairāk. Un tāpēc lūdzam visus skatītājus sekot līdzi. Es domāju, ka arī liels, kas veids mums atkal tikt. Jā, un mums būs atkal iemesls šeit agrā rītā satikties. Un pavisam drīz arī muzikāli jaunumi. Un līdz ar to, nekas nav beidzies. Un viss būs. Viss turpinās. Viss turpinās. Nu, sarunāts, tad dodiet ziņu un tiksimies atkal. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Sadam laids šorīt.